bet pārējiem pie tādzēmniecības papildus. Vēda kārtībā ir viens jautājums par nekustamā īpašuma Rēžas kadastra numurs 749-401-1045 sadali. Kas par iekļaušanu šī jautājuma? Pret, atturās, nācis. Tad pārējām pie darba kārtības. Pirmais jautājums mums izskatāmies ir par Ogres un Ikšķos novada pašvaldību aģentūras turismu, sportu un atpūtas komplekta Zilie kalni. Attīstības aģentūra 2013. gada publiskā pārskata apstiprināšana bija materiāls līdz mājās studēšanai un iepazīšanai. Zinātāji. Es sākšu, varbūt, ja ievēju jautājumu kādus precīzākus. Nu, es vēlētos vērst jūs uzmanību, ka šis pārskats ir par 13. gadu. Tātad tas ir gads, kad vēl joprojām šai aģentūrai bija arī abu novadu turisma pārvaldīšanas funkcija, turisma nozare. Tas bija gads, kad Ieva Kraukle vēl nevadīja šo aģentūru. Līdz ar to, protams, arī šī informācija bija diezgan ierobežota. Arī tātad atradās budžets zem Ogres novada pašvaldības budžets un arī grāmatvedība pārkot cits cilvēks. Tādēļ mums bija mazliet sarežģīti paspēt laikā šo dokumentu sagatavot. Par to arī atvainojamies, bet nu, šobrīd viņš ir tapis. Un, protams, ka šis pārskats atspoguļo aģentūras darbību 13. Gadā, nu, tādā vienkāršā salīdzinoša valodā. Visi punkti pārskatām ir atbilstoši ministru kabineta noteikumu prasībām, kam tad tur būtu jābūt. Un šeit tātad jūs nu, šī gada jaunumus nekādus neieraudzīsiet. Tas ir pagājušā gada jau izdarītais, padarītais un faktiski labot neko tur īsti vairs nevar, jo vienīgi mācīties no kļūdām. Vai ir kādi jautājumi, esat paskatījuši? Domāju, noteikti vajag jautājumus uzdot mūsu kolēģi Ievai. Izmantot pastāstu, varbūt vēl papildus kāds cits jautājums. Vai jau drāšu? Nu, teiksim, arī apskatot šo te prasību, es jākās mums te redzot, jo patīkam, ka noteikti tā darbība. Un arī no Ikšķles jau tā parādās, teiksim, norādes, kad ir uz Ogres, uz teiksim, uz peldvietām. Nu, tur varbūt tas, ka tur nav tā kilometrāža uzrādīt, lai cilvēks viņš sāk iet, viņš domā, ka tas ūdens kārtu ir tas kā pusklimatizētas, viņam tikai ir 3 kilometri, nu tas tā. Varētu arī tās norādīs tepat parādīt, ka Ogres viņi nāk arī uz Ikšķos pusi, ka, teiksim, mums Ikšķilē, teiksim, ir tur, cik tur tā, un tāpatās mēs iznākam ārā Ikšķos, parādīt, kur ir stācija, kur ir kafēnīca, teiksim, jā, nu tā. Nu tā priekšnika. Vēl tā, teiksim, arī bija tie lielie lieti te augusta mēnesi, un mēs arī gājām uz to turni. Tur ar riteniem nav vispār iespējams piekļūt, kā tur ir tādi izskalojumi pie tā paša toņa no ezera puses, ja? Tur vispār, es nezinu, nu, kā viņš skaitās, kādā pakļautībā, laikam ir jau tā kā... Ne, nu šobrīd vienkārši ir tas, ka mēs nespējam pietiekoši ātri, varbūt norēģēt tieši uz tiem konkrētajiem izskalojumiem, bet, nu, jebkurā gadījumā tas ir mūsu šī rudens tuvākais darbs. Pirmkārt, tieši par tiem konkrētajiem izskalojumiem, es zinu, par kuru vietu jūs runājat, tur pirms... Nu, jau tās torņas tīgas sākamās, jā. Jau bija grūti, tur jau nebija nekādā, teiksim, kārtībā, tas, nu, tur varēja kaut kā aizstūt, jā. Tagad, teiksim, nu, tu praktiski, tu pat no tā ezera puses, tur līdz ar to, nu, tur... Nu, jā, tu tā jālaipo ļoti, ne, bet, nu, jā, tas ir faktiski saistīts ar to, ka tā ir ļoti pieaudz cilvēku apmeklējums. Nē, tas ir ūdeņiem, tas ir... Nē, vienkārši tāpēc, ka tie, tur, nu, tā kā... Teiksim, ja tur iepriekš tā augstuma bija stingrāka un stabilāka, tad tagad tur staigā vairāk cilvēku, un tāpēc arī tie izskalu. Bet, nu, jebkurā gadījumā mēs, protams, zinām šo situāciju, un līdz rudenim mēs viņu obligāti atrisināsim, jo mums vienkārši arī kārtīgi izdomāt, nevis vienkārši tur smīlis ir tā, lai mēs tā kā, mēs neiebērtu vienkārši naudu zemē, jā. Tas viss aizies tā matās uz to ezeru, nu, uz to, teiksim, iepriekš. Jā, viņš tur nocelojās, tas jā, tā augsts. B
Bet, nu, arī tieši par tām norādēm mums šobrīd ir nu, procesā, kā jūs droši vien visi labi redzat, tad šī trases izbūve un kā pēdējie darbi mums ir salīdzinoši daudzu arī norāda zīmju izvietošana. Tas gan būs vairāk tieši ar to slēpošanas trases saistīt, bet faktiski mēs arī tieši, nu, daudz, kur tur būs tieši norādes ar kilometrāžu. Ogre, Ikšķili, un mēs arī, neskatoties, ka šī trases šobrīd vēl, nu, vismaz pagaidām šī pirmā kārta, līdz Ikšķilē mums nenonāks, bet mēs jau sāksim, nu, tā kā tomēr norādīt tos attālumus, cik ir līdz Ikšķilē. Tā, nu, izbraucam tāpat tās būs, bet kādiem nebūs, nu, teiksim, sakārtot tā trases. Nu, jā, nu, vēl šī, teiksim, ir jau projekts, un, nu, kas ir pie labas veiksmes, mēs vismaz kā, nu, teiksim, sāksim jau realizēt šogad arī to otro kārtu trasē, nu, lai vismaz ir kaut kā iezīmējās šī arī otrās kārtas trasa, lai mēs varam, nu, nonākt līdz arī, nu, tomēr līdz Ikšķilē, pēc iespējas ātrāk to slēpošanas trasa. Nu, nu jā, tas ir tāds, tieši tās norādes, jā, varbūt, nu, labi, mēs vēl paskatīsim, ja, ja faktiski jaunās zīmes, kuras mēs liekam, mēs visi cenšamies likt jau ar tām norādēm, teiksim tā, nevis tikai virsienas, bet arī, nu, attālumi. Bet, nu, jā, es tagad domāju, ka jā, pastāstīt par ko dabas pārvaldes, to projektu. Jā, nu, šobrīd mēs ļoti ceram, ka mums tomēr tiks piešķirti, nu, teiksim tā, dabas pārvaldes zilie kalni, tomēr tiks piešķirti līdzekļi, vairākās vietās, tad tiks izbūvētas kāpnes tieši augstas erozijas novēršanai. Un viens no šiem kāpnēm tiks veidots pie pašu torņa, bet, nu, tā kā nevis uz to vietu, kur jūs runājat, kur tā ļoti izskalojas, bet, nu, tā kā uz dienvidu nogāzi, kur tā arī stāv nogāzi, kur faktiski tās trepas jau vajadzēja iepriekš izbūvēt. Bet, nu, nu tā, teiksim tā, šo, tā domāju, ka tā ir mūsu tagad vēl šogad. Diemžēl ir tā, ka mēs pat nevaram neko īpaši ietekmēt šī projektā, jo tas ir dabas aizsardzības pārvalde, tā kā, nu, pārvalde visu, un tas iepirkums arī ir tur viņu, bet, nu, bet tas ir tas, ka tomēr tā ir nevis pašvaldības nauda, bet vēl mēs var, nu, mums arī bijis iespēja piesaistīt citus līdzekļus vēl papildus arī. Nu, un tas projekts, tad šis dabas aizsardzības pārvaldes projekts būs, viņš iesāksies šī gadā un vēl nākošajā gadā turpināsies, bet, nu, mēs centīsimies. Ja laika apstākums atbilst mēs. Šī jau te pateicoties Saeimas vēlēšanām, ar šis te projekts arī tiks arī iegūts pateicoties ar Ogres kolēģiem, Igilam Hilmanim, kurš arī tur aktīvi pastrādāja ministrijā un pārskatīja, ka bija nedaudz naudiņas pietrūka šiem projektiem, ko Ieva tikko stāstīja. Bet, nu, laikam, ja visu viņu var atrast, tas tā viss. Tā situācija bija tāda, ka vienā projekta paketē bija visas Latvijas pārpildījuma projekta iekšā, un veicot šo te iepirkumu, cenas izrādījās daudz augstākas nekā budžetā valstī bija paredzēta kopējā summa. Un varbūt arī redzējāt, man šķiet, ka Latvijas televīzijā bija sižets, kur kāds cits dabas parks, neatceros nosaukumu, arī jau bija sašuts par to, ka tās naudas nepietiek, un viņiem tur arī visi tās laipas un tiltiņi bija sapūši, ja, ka faktiski notika tāda kā stīva konkurences ar šiem dabas parkiem, šīs naudas sadalē, un pateicoties, nu, tātad Ogres kolēģiem, ko Ingels arī pieminēja, tad tieši Zilokā un dabas parks, es saprotu, šo savu projektu tomēr finansējumu saņems šogad, ja? Jā, es gribēju arī papildināt, varbūt, ka mums arī no otras puses, es domāju, ka tie tomēr bija kaut kāds zināms pamatojums, jo tieši mūsējām projektam arī finanses līdzekļi bija tomēr, nu, teiksim tā, bija tā kā tie plānotie, un to, ko piedāvāja būvnieks, tomēr bija mazāki. Nu, mēs tā kā, nosacīt mūsu projekti ekonomē, līdz ar to, es domāju, tad arī varbūt iespējams, tomēr drošāk aizstāvēt. Bet tas, Aināra, nu, tas jautājums, tagad patreiz notiek intensīvi darbs uz Ikšķilas pusi, jo, un izpildu direktors tur aktīvi strādā, jo, iespējams, būs kaut kāda naudiņa no šīs trases, jā, paliks pāri, jā. Mums uzdevums kaut vai iesākt, jā, lai viss tā lieta aizietu. Būtu labi, ja mēs šo te iespējamo trajektoriju izcirstu kokus, jā, iegūtu šo te telpu, jā. Un tas nav, nu, tik vienkārši arī visi te ir mežniecības, te ir Rīgas meži kā īpašnieki, jā. Bet viss tas notiek, tad viss tas iet un aģentūra tos tādā. Nu, ir sastādīts tāds termiņu grafiks laika, tāda tabula, pēc kuras, kad Ieva arī soļos priekš rīkojas, kā varētu šī gada rudenī paspēt arī veikt attiecīgi iepirkumu, jā, un
vismaz atmežot šo trases teritoriju Ikšķils virzienu, jo skaidrs, ka tā finansējuma tik daudz, lai viņi izbūvētu šogad nepietiks, bet tas, kas atliks pāri, ietaupīsies. Tad jau vajadzēs. No, nu, tad vismaz tam sākumam atmežošanai vajadzētu pietikt. Nākošā gadā mēs esam jau iesticējuši, ka varētu turpināt, jo projekts šim posmam ir gatavs. Tātad projekts no, no šī te ūdens krātuves līdz Ikšķilai, slēpošanas trasē ir gatavs, un jebkurā brīdī ir finansējums, var meklēt arī būvnieku iepirkumu procesā. Būvēt. Tas ir tas nākošais solis, ko mēs darīsim aģentūrā, ja, lai būtu savienot logri ar Ikšķilu. Un pārējās jau infrastruktūras objekti tie būs tā pēc tā. Par tiem te zirgiem, ja, kas iet tikai pa trasē. Kā ir domāts nodalīt šīs te trasītes, jo nu, es atsardu to cilvēku, viņš ir kā iedās tāds vēpītēm par savu sliedīt, ja, bet nu, tie, faktiski jau varbūt tās tie zirgu turētāji vajag ieguldīt to darbu pēc to trases uzturēšanā. Kā ir domāts nodalīt šīs te trasītes taisnēs? Nu jā, šodien mums faktiski tieši tie nu, domājumi bija konkrēta viena tā, nu teiksim tā, nu nosacīt vienu vai pie konkrēta maršruta izveidošanas arī šiem nu, zirgu pastaigām un mums kā reizi ir piektdiena nožināta tikšanās ar šiem, teiksim, zirgotu pārstāvjiem. Tur gan, teiksim, vismaz trīs viņi ir, jā, vēl vairāk. Jā, viet, kad mēs tur pārcelsim. Nē, bet tad būtu tā, ka mēs tanī parkā, principā, ir arī ieskicētas jau tāds aizsardzības plānā, kurš mums ir tā kā tas nu, galvenais darbības pamats, ja? Mums jau ir ieskicētas arī, bet nu, tur ir viena tikai šī zirgu, nu tāda pastāvju trasa, bet tad mēs tad arī atrunātu ar visiem šiem trījiem, nu, teiksim, zirgkopiem, un, un teiksim, lai viņi to zirgu tās pastaigām izmanto vienu konkrētu trasu, kuras ir tikai šķērsot vairākās vietās to, piemēram, slēpošanas trasu, jo arī cilvēkiem nav vērti iet, ja, ja tie ir izpratājuši. Jā, jā, jā. Tā kā, un arī tur, nu jā, un arī vēl mēs gribētu tā kā uzsvērt, ka arī slēpošanas trasē mēs cenšamies darīt tā, lai, nu tā kā tomēr nošķirtu to slēpošanas trasu no tām vietām, kur cilvēki grib pastaigāties vienkārši tīpaši ziemas periodam, tāpēc, kad arī cilvēki staigājot ar kājām izbojā šo trasi. Un tāpēc, nu varētu citi teikt, kāpēc jums nav slēpošanas trasē soliņu? Mēs samēr apzinātu šo soliņus un neliekam izņemot dažus tāds krustpunktus vai sākumu un noslēgumu punktu, lai tā kā... Nu vasarā ir samādā. Bet redziet, mēs tā kā cenšamies ar to domu, ka pieredinat arī vasarā. Nu, cilvēks sēdā labāk par savu tādu pastāju, kā viņš, protams, tur drīkst iet, bet, nu, teiksim, ja cilvēks pierod, viņiem rodās pieredums, un viņš arī, ja viņš ies vasarā, viņš gribēs arī ziemā, ja, teiksim, tā, nu, bet ir ļoti daudz trases, kur vienkārši cilvēki pastaigāties, nu, teiksim, un plus vēl tas ir, ka mēs cenšamies uzlabot pamazām pakāpeniski, mēs dažas tās mulčējam tieši, un tā, lai būtu ērtāk viņas priekš iešanas, nu, iedzīvotājiem, tad ar domu, ka tad, lai viņi izvēl, nu, tad viņi cilvēki izvēlās tur, kur viņam ir ērtāk iet, nu, tā. Pēdējais jautājums, vai paredzētas lietu mūma arī? Nu, es domāju, ka šobrīd mūsu plānos nav kaut kāda īpaša atsevišķa slēpa noma, kas būtu tā kā no pašvaldības vai kaut kādā saistībā konkrēti tiešām. Tie plāni nākotnē, daudz cilvēku slēpo vienreiz kā dārbu. Uzņēmēji darbīgi. Nē, uzņēmēji darbīgi, es tev varētu pateikt konkrētu adresu, kur mēs tagad būs iespēja izbūvēt plānu. Aģentūra nevar nodarboties ar komerc darbību, līdz ar to aģentūra pati kā iestāde nedrīkst. Iznomāt uzņēmējiem šādas telpas. Patreiz ir Malkalnas prospektā 26 pagrabstāvā, iepriekšējos gadus tur bija tāda aktivitāte, ja, kad uzņēmējs deva tādu iespēju. Bet nākotnē, cik es zinu, ja, ir domāts, nu, būtu loģiski, kad abūs galos, gan Ikšķilē, gan abūs galos, ja tā tiks teikt, ja, un arī Ogrē, bet Ogrē doma tādu izbūvēt tejnīcu, reizē tādu kafejnīcu, reizē nomu. Bet šeit ir viens bet, to, ko mēs tikko gājām ar lokālu plānojumu bērndārzam, kur ir zaļās teritorijas, tur jāskatās kādā veidā. Jā, bet mums ir tāds, tur ir tāds, teiksim, paskaidrojums. Ir stūrīts. Mums ir, arī, nu, dabas aizsardzības plānā, tur jau ir paredzētas divas vietas visā šī dabas parkā, kurā būtu, nu tā, pirmais ir informācijas centrs saistībā ar dabas parku.
Jā. Bet tā ir skaitā arī šī vietā, kur ir tā tēnīca, ka tas būtu tā kā tēnīca, bet te informācijas centrs ar tēnīcu nomu. Nu jā, tad pamatfunkcija ir informācijas centrs un tad pamatās tā. Un tad šī pilsēta pusē, nu, tā kā nelielāk, bet šī, nu, kurā vietā Ieva tas ir? Pašā tādī sākumā, kur pie tā apni, tur arī domās. Ā, nu, skaist, ļoti skaist. Manuprāt, tur gan loģiski tas ir, un tur arī tā... Un arī tur atļautā izmantošana jā, vieta jā, ir tāda. Jā, jā, un arī kā interesēju tieši nu, pēc teritorijas plānojumu ar kādu problēmu. Nu, tā kā nu, tā, tas pieļauj, tas plānojums. Iesaistīšu uzņēmēju un viss notiks. Nu, mums tikai tagad jālēm, kādā veidā tad arī šī tēka tiek izbūvēta vai par aģentūras līdzekļiem pašvaldības, vai tomēr uzņēmējiem piesaistot. Nu, tas ir tas modelis, kāds mums ir jāizdomā, jā, bet būtībā tas mērķis ir, protams, veidot arī būves šajā un arī tālākā nākotnē vēl otru to informācijas centru, kas būtu tā kā pie šīs, nu, dupla ūdens krāsas. Un tas tā kā lielāks un varbūt tālākā nākotnē, bet, nu, principā ir šīs divas ērts paredzētas. Gan jau Rikšķilu cerams piedalīsies tālāk šajā projektā, arī Rikšķilu domā nākotnēs. Nu jā, tas varētu būt nelielāks. Bet tas būtu ļoti labi. Patreiz krases garums ir 5,8. Nu, tad to, ko šobrīd mēs izbūvējam, ir 5,5 vai 5,3 km apmēram, bet tas ir tur tāds silts ietverot iekšā. Tā kā vienkārši tas tāds garums ir apmēram 3 km. Nu, un arī tās otrs posms būs... Bez apgaismojums, jā? Jā, diemžēl pagaidām mēs apgaismojam, bet tā kā mēs cenšamies nu, vēl saspiet šos darbus ekonomiskāk šajos... Nu, teiksim, šī gadā un nākošajā gadā, un tad mēs tomēr jau domājam arī par to, ka ir jābūt šim apgaismojumam, kā tas kādreiz bija plānots, vienkārši tas faktiski iznāk ļoti dārgi, bet, nu, lai viņš domājas būtu, jo cilvēki ļoti vienmēr interesēs. Nu, liekas arī tas būtu loģiski, jo ziemā to trasu mēs varam izmantot tikai brīvdienās, ja mums nav apgaismojumu, nu tā. Domāju, pagaidām mēs varam tos smagos galvas lukturiešus, tos šaupdukurīši jāpielikt klāt, nekādu vārniju nav. Nē, protams, ka izmantot pareiz to trasu labāk. Ja mēs jau iedzējām, cik tas maksā. Bet nu, mums ir ieteikumi, ka no elektriķiem, kuri saka, ka tomēr varētu būt arī, nu, mēs varētu varbūt vēl mazliet tā kā labāk, nu, lētāk un varbūt netik ļoti to visu izgaismojot, jo starptautiski mēroga sacensības diemžēl mēs jebkurā gadījumā nevarēsim rīkot un vienkārši mums vajag tā izdomāt, lai cilvēkiem vienkārši būtu šī trasa pāredzama. No vienas ugundiņas līdz otru. Nu, mēram tā, jā, nevis tur tur uzstādot kaut kāds ārkārtīgi augsts prasīt. Nu, ko mēs vēl ievai varētu? Man ir daži jautājumi, radušies, neklausiet. Principā, es sāks ar to, ka, teiksim, skatos, teiksim, kā teicu, tajā pārskatā, ja neko labot vairs nevar, tad būtībā es redzu, ka Rikšķila, teiksim, ir šo te aģentūru, ir vairāk ir maksājis nekā ogurs šobrīd, bet 2030. Gada pēc tā ir. Nu, visā tā ziņā varbūt tur atsevišķos posmos tā kā, nu, teiksim, izskatās, ka ir vairāk maksāts, bet tas ir tikai tāpēc, ka tiek tur dažādi izlīdzinājumi, bet mums tagad grāmatvedības tā kā vērtē ir. Bet visā tā ziņā šobrīd tur iznāca tā, ka vienā gadā bija tas, nu, tā kā nelīdzvarojot tiem maksājumu un pēc tam... Tā būtu priekšā, mēs viņu redzis. Jā, nē, tā nav, tiem žēl, mēs maksājām tiešām 50 plus 50. Pirmajā gadā tāda situācija radās, jo ogri pārskaitīja, nu tā kā līgumā ir kā paredzēts, sadalīja visu to gadu budžetu uz 12 mēnešiem un katru mēnesi pārskaitīja konkrētu summu, toties Rikšķile prasīja no aģentūras atskaiti un saskaņā ar atskaiti pārskaitīja tik cik iepriekšējā mēnesī, nu teiksim, februārī pārskaitīja par janvāru patēriņu. Un tad ogri kāpēc kādiem 3 vai 4 mēnešiem to pamanīja. Viņi arī tā sāka darīt, un tad pagājušajā gadā mēs to maksājumu izlīdzinājām. Mēs maksājām vairāk, jo nu, tagad uz šogad tas ir izlīdzinājies, un mēs maksājām 50 uz 50. Un ja godīgi, to šobrīd ogri ir samaksājis vairāk, jo viņi ir samaksājuši jau par slēpošanas trasi. Bet es, protams, gaidu rēķinu un pārskaitīšu naudu tikai tad, kad ienāks rēķins par slēpošanas trasi. Tas tam būtu šogad, bet nu, redz, ka 13. Gadu mēs noslēdzām, nu... Jā, nu 13. Gadā tā bija, bet faktiski tas ir, ņemot vērā 12. Gadu, tas ir 50-50, jebkurā gadījumā. Kopumā bilans ar šo 50-50. Tad iepazīstos ar šo te arī pārskatu, manuprāt, nu, man neradās pārliecība, kad
šie te ieteiktie saziņas līdzekļi, kas ir minēti, ko es iepriekšos gadus esat darījuši, nu, uzrunājot sabiedrību, manuprāt, ir samērā nu, vāji no uzrunāšanas līdzekļiem. Teiksim. Es domāju, ka teiksim, nākotnē tie droši vien ir jāpārunā. Teiksim, piemēram, kā jūs varat uzrunāt publiku caur skaitu, ja, teiksim, kas parādās šajā atskaitē. Ja, teiksim, es domāju, ka tur jāpieiet nu, racionālāk un izdomu vairāk, lai šie turisti brauc. Un katrā ziņā gribētu piekrist Stiliņa kungam, ka tas ir nav pierēdums, ka divus mēnešus jau tie izskalumi ir veidojušies, un mēs vēl neko līdz šim brīdim neesam izdarījuši. Cilvēku masas rudenī arvien vairāk un vairāk pieaugt vēl labs laiks. Viņus izbojājās. Un, principā, ja to akurāti jūs neizbildījāt savu sākotnē, tad tas viss pāriet daudz lielāk apjomā. Mēs jau varam gadīt arī nākošo gadu pavasarī, ka tur tie apjomi remontēšanā būs vēl lielāki. Tas tā. Tad es gribētu uzdot jums jautājumu par šo te projektu. Es gribētu precizēties. Tikai saprotu, jūs esat iesnieguši tagad jūs dabas pārvalde ikā vērtējuši. Kāds ir šim te projektam finansējums plānots? Kuram tieši jūs domājat? Nu, faktiski šim slēpošanas trasēm, šim slēpošanas trasē ir... Nē, tas jau ir notiks. Cik es saprotu, ir jauns projekts, kas ir domāts uz erozijas likvidāciju. Nē, tas jau ir noticis, tas jau ir noticis pats, un tas ir finansēts no dabas aizsardzības pārvaldes no ministrijas. Nu, tā. Tas ir šī gadā. Viņš tā kā varētu uzsākt būt šī gadā, un tur viņi vairs īsti, nu, kā nu, viņi neko nevērtē, teiksim tā, nu, viņi tikai vērtē varbūt to, kuram konkrēti no, nezinu, 35 projektiem viņi piešķirs naudu. Es domāju, ka šobrīd arī, nu, es faktiski tuliņās arī došos un zvanīšu un interesēšos par to, nu, kāda ir šī atbilde. Tur viņi vairs, nu, tā, tur mēs vairs neko, nu, teiksim tā, tur jau ir noticis iepirkums, jā. Cik es saprotu, dabas pārvalde, kura piesaista Eiropas naudas? Jā. Un, principā, šī nauda sadalās divās lietās. Viena ir Eiropas nauda, kas ir, var atliet līdz 75%. Un 25% garantē valsts vai cits finansētājs. Tad man jautājums ir tā, kāds paredzēs šim finansējumu sadalījumu šim projektam? Mums, mēs dažonīgi kā pašvaldība neko nemaksājam, jeb šo aģentūru. Nē, es tev palīdzēšu. Sapratu. Nav, mēs saņemam gatavu realizēt projektu. Jā, viņš faktiski, tur ir pat projekts tiek strādā šie arī šī dabas aizsardzības pārvalde. Nu jā, es par šiem, teiksim, par šiem izskalojumiem cikārši gribu teikt tā, ka ja mēs skatāmies visu to teritoriju, tad šo izskalojumu ir ļoti daudz, un, nu jāsaka tā, varbūt tiešām mēs šī reizē neesam pietiekoši labi norēģējuši ar šo konkrēto vietu, bet, nu, ir ļoti daudz arī citas vietas, ko mēs esam izdarījuši, bet mēs obligāti to darīsim. Mēs paldies par vēlreiz atgādinājumu mums. Es gribētu arī, nu, arī savu novērojumu teikt, ka šī erozija, kas daudzās vietās, vien vairāk un vairāk attīstīsies, sakarā to, ka cilvēki piepūlē. Un es arī tagad novēroju, ka cilvēki, ka straujos Dukkalna ezera vai ūdens krātuves teritorijā, viņi ir tendēti visu līst un visu kaut ko darīties. Un šī te iežogoja, manuprāt, arī varētu, es nevaru teikt, ka tas tā varētu būt, bet varētu, ka šiem te cilvēks, teiksim, ierobežot vismaz tajā, nu, nebojāt šo teritoriju, vai būtu parunāt ar Gaujas nacionālā parku, kur, teiksim, šādas lietas viņi ir risinājuši, kaut kādas risinājuši patīstīt, lai viņi, nu, ja viņi ietu tajā, lai tevi attiecās par to dabas veidojumu atbilstoši, nu, cilvēciskam saprātu. Jo, manuprāt, tur daudz cilvēku, teiksim, nu, es mēs ko es redzēju, ka, teiksim, nu, lienu visu, kur vien var, un lai, teiksim, manuprāt, es teiksim, vajadzētu to kaut kādiem pārdomāt. Nu jā, nē, mēs, protams, mēs to pārdomājam nepārtraukt, un plus ir, tad es gribu arī pateikt, ka šīs kāpnes tieši arī divās rietās vismaz tiks veidotas tieši kā reiz tur pie ūdenskrātuves. Tad šī projektā ir ne tikai tās kāpnes pie torņa, bet arī divās vietās pie ūdenskrātuves un vēl tur ogras pusē tuvāk tādās vietās, kur tad šī erozija tieši veidojās. Un arī mēs šobrīd jau nu, no pavasara, vienkārši pašā vasaras laikā nebija iespējams īstos darbus sveikt, jo ļoti daudz cilvēku tur nepārtraukt. Mēs arī veidojam tā, ka ir nu, konkrēts noejas pie ūdenskrātuves, un arī mēs nu, tā kā labiekārtojam nu, tādas mazas vietiņas. Šobrīd viņas tur bija tā samērā stihiski, tad mēs veidojam tādas mazas vietiņas, kur tie cilvēki var, nu nevis visur aizliegt viņiem, bet arī atļaut tādas vietas, kur viņi var iet, un tādas vietas veidot, kur tā kā viņiem nebūtu ieteicams. Un mēs šobrīd ziemā plānojam nu, tā kā, izveidot projektu nu, nožogojumu veidošanai gar
ar to ūdenskrātu, kur mēs tā kā izveidot vietas, kurās, kur būtu nožogojums, un arī, piemēram, šie pat tā mulčēšana, nu, tādās vietās, kur īpaši cilvēki izslēgt arī. No. Tieši tur, kad ūdenskrātos, tur ļoti atkailinās koku saknes, un tad šī mulčēšana ir viens no veidiem, kā... Es teiks, vai varētu runāt uz kādām tiem pašiem dabas pārvaldēm vai kādām citām, un piesaistīt šīs līdzekļus, nu, kādām tā lietām, jo tas, teiks, nu, būtu svarīgi, arī nelietarīgi neizmantot, varbūt, teiks, mūsu naudu. Bet, ko es gribētu atbalstīt par šo slēpošanas trasi? Slēpošanas trasi, principā, vajadzētu, manuprāt, uztaisīt aptālu gan Inšķilē, gan Ogrē, un cilvēkam skaidrs gaidrs uzdot jautājumu. Ja, principā, ir tāda ideja šo trasi apgaist. Un, principā, cilvēkiem pateikt, ka šīs apgaismošanas trases izmaksās kopējā tik un tik, vai jūs atbalstat, ka šī, nu, principā, teiksim, nu, šī līdzekļa, ko ir nodokļiem, nu, teiksim, tiek novirzīt šī trases apgaismošanas, kas būtu normāli dabas ar sabiedrību un informēt, ka mēs, teiksim, abas pašvaldības, ko grib, ka, teiksim, tas būs uz pašvaldību pleciem. Un tādā veidā veicināt, varbūt arī sabiedrības iesaistīšanu, atbalstīt šo te, nu, daļēju izgaismošanu. Nu, sabiedrībai vismaz tas, ka viņi vēlās, lai šīs apgaismojums būtu, pilnīgi ir skaidrs, tāpēc mēs tomēr runājamies arī ar cilvēkiem, un pirmais, ko vispārībā prasa, nevis vai būs, bet kāds būs, vai jūs jau šogad uztaisīsiet, nu tā, nu tā, nu tā, bet, nu, protams, varbūt cilvēki vienmēr atzinās, ka tas maksā arī no grūtas. Nu, dažādas tehnoloģijas jau pieļauj, ka šīs trases var izmantot tikai tad, kad noteikts cilvēku daudzums ir parādās. Pilnīgi garām, es domāju, ja Man puse teica, ka man atkal nevajag, jo man spīd acis naktī gulēt. Es domāju, ka aģentūra... Es nevajagies, tas tomēr mežs. Nu, nebūs jau viņš visu nakti kaut kādu laiku jāierobežo, jāuzliek līdz kādiem 11. Līdz 11. Līdz 11. Sākās, es atdomājos, gribētu vienkārši tos. Kolēģis Ārmans, viņš, teiksim, iepriekšējā periodā 11. Vispārībā tikai brauc šīs trases iebrauc, tāpēc, ka nākošā, viņas, lai viņas sāk. Diemā nav strādnieks darbā, tā jau nav normāli. Nē, nu redz, katrā vietā ir sava mērķa auditorija, un es domāju, ka aģentūras vadība ļoti labi seko līdzi un redz, un mēs arī paši esam braukuši un redzējuši, kas tur notiek. Vasarā, nu tiešām tur bija kā pie lielveikalu mašīnu jūra, un ziemā ar slēpotājiem ir tāpat, un protams, ka tas nav katrs iedzīvotājs, kas dzīvo Ogrē, un katrs iedzīvotājs, kas dzīvo Inšķilas novadā. Ir ļoti, ļoti dažādas šīs mērķa auditorijas. Cilvēkiem ir vienam vai nu, to, otram, un gaumas ir dažādas, bet pašvaldības pienākums tomēr ir nu, dažādām šīm mērķa auditorijām nodrošināt iespējas. Nu, ja mēs runājam par sportu, tad mums ir dažādi šie sporta veidi, ko mēs atbalstam, un protams, ka, nu, tur ir pilnīgi citi cilvēki nekā tie, kas darbojās sporta zālēs, jā. Vai arī, nu, viņi tomēr atšķirās. Nu, nevar nekad būt tā, ka visiem 99% interesēs apgaismojums Zilijos kalnos, un viss otrā varbūt pilsētas galā. Nu, nevar jau pilnīgi vai ne tā paņemt un vienu kaut kādu auditoriju, kurš varbūt nebūs tas vairākums, nu, nekā viņu neaptīstīt. Es tā nedomāju. Es domāju, ka mums vajag mums abalansēt dažādas tās jomas, lai es pareizi saprastu, ko mums kādu domāju. Jo, manuprāt, teiksim, šīs te daudz masas aktivitātes, kas, teiksim, būtībā savā laikā, kas Zilijos kalnos notikušas, mēs tajos iepriekšējā gadsimta stagnācijas gados, jā, teiksim, tas slēpošanas, teiksim, un tagad, teiksim, cilvēkiem vairāk un vairāk, ja to nodarbojas, un tā ir masa. Un, teiksim, tas nav, teiksim, ka tu nāk sporta, tur nāk cilvēki ar ģimenēm. Un tautas ir tautas slēpošanas. Un ja šīs apstākļi tiek veicināti, tas nozīmē to, ka šeit mēs noņemam šos turistus no citām vietām, kas ir tuvāk galvas mums, teiksim, nodarbojas to, šeit tie paši tīnīgs, kas ir Inšķilē, kur piebraukumu ceļu vispār, tādā veidā mēs veicinām arī saviem cilvēkiem kaut kā. Kāpēc es centu nopelnīju šajos apstākļos? Es arī gribu teikt tā, ka man liekas tieši tas apgaismojums būtu tas, kas veicinā to, ka tieši vietējie cilvēki vairāk varētu iet. Jo sestdienas vētdien brauc, nu, var atbraukt, ja kurši arī, nu, piemēram, no Rīgas. Bet, piemēram, ja es dzīvotu to, kur, nu, teiksim, ja es dzīvoju blakus pie nu, trases, tad es arī varu darba dienas vakarā aiziet, ja man ir tas apgaismojums. Protams, man ir ērtāk. Nu, es varēšu arī, teiksim tā, galvenais ir vispār, manuprāt, globāli, pirmkārt, galvenais ir šī trase, ka vispārībā ir iespējams aiziet slēpot vai no
Šis ir tāds projekts, ko vajadzētu runāt tieši ar, teiksim, ar tādiem lieliem uzņēmumiem kā Lapa Nervu. Principā tas ir arī viņu reklāmas un viņu atpazīstamības simbols. Un principā, teiksim, tas ir, teiksim, tur, ko var piesaistīt, teiksim, un runāt par šīta lietas atbalstīšanu. Es pilnīgi tev piekrītu, būtu labi, ja tā Lapa Nervu rīkotos, bet mūsu rūktā pieredze Ikšķils pašvaldības ir sekojoša, kad būvējām laivu piestāt, mums solīja, izejot no šīm neērtībām, kad tiek pazemināts Daugavas šis līmenis, ja mums solīja kanālu savā teritorijā, kad viņi nu, to ieguldījumu izraksto kanālu. Ja? Diemžēl bija pēc tam atrunas, kad viņiem, redziet, ir nu, visi tie noteikumi tādi, ka viņi to nedrīkst darīt un tā tālāk, bet, nu, respektīvi, meklēja iegansas, lai to nedarītu, kaut gan publiski, gan arī vēstulēs tas tika solīts. Protams, ir jāstrādā, varbūt tur ir kaut kas mainījies iespējā. Diemžēl tā es tā varu deputāti. Es saprotu, ka vairāk jautājumu nav. Mēs vairāk pārunājām nevis par esošo pārskatu, bet uzzinājām visu iespēju, no kas jau šodien debatēja darīts un kas tika darīts, bet vairāk runājām par nākošā pārskata būtību, nevis par iepriekšējo. Tā kā jautājumi par iepriekšējo pārskatu nākot, virsakums balsosim par sagatavoto lēmumu projektu, par pārskatu apstiprināšanu, kas par virzīšanas būtu sēdus, pret. Nā, nā, nā.